South. You damn right. This is next level South. You damn right. Next level. This is artifact. You damn right. This is you damn right. Oh, yeah. This is daily bread. You damn right. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Можешь стави. Es pamēģināšu pieiet. Pagaid, es pamēģināšu šeit. Izaklātīm. Pagad, tu iemauksies. Nē, viņi ir tur jau. Nē, ko ir? Rokas saslapina. Pirmā. Būt. Pirmā iedos buču. Veiksni. Super. Ko apsveikt? Jūs numur divi, kamēr es sienos. Ai, bļaģ, aizgāju. Ai. Alata? Es nevarēju saprast. Nu, kreču vai no alata vai forele. Bet numur divi bija malats Jāni. Jā, zandartiņš. Upas. Roka. Saslapina roku. Jē, maziņies brīnumiņš. Nos. Tā pats forš. Apsveic. The drum, the pop and the snare. Ir prom. Jā, es arī gribēju. Nu, tensēs. Kaut ko velk. Os, alatiņa. Alata? Jā. Ei, galīgi, tev pirmā. O, uz manu bleķi. Tā ir tā, kas ņēmas, ne? Pagad, neņem ārā nūdeni. Turās labi. Es uztaisīšu bildes, pagad. Kamerā redz. Pagad, neņem ārā. Stop. Jā, atklādīju svaļā fotos, es īsti ātri biju. Un aiziet alkiņu jūriņā. Pēc stāvu. Nu, pietu.
Tops. And the beating of the drum, the pop and the snare, the bottom of the bass, this is next level sound. You damn right. Forel. Bija malais kā jā.
Vai nu parāli, vai tainis, visajā smuks. Žēl. Tainis šodien atkal, aizgāja atkal, bļa. Bet smoltiņš mazais bija. Zai bijis procesam. Nu šitā, ja tu netais bildi, tad var... Pišon! Palata. Nē. Korelka. Uz roti. Es atcēlu labā rotiņa. Kā mēs jau poče? Nē, nofčē. Atliek uz bišu kameru. Šitā, pamēģi uzsaistīt šitā. Nu, tu plāni, ja ūdeni. Mēs pospočējamies. Ir? Vai grūti, ka tā roka mitr, vai atsvīt? Nu, zinu. Atā. Hai, hai. Nu, Jānis stāsta, kas šodien mums notika, ko mēs darījām? Šodien mēs atklājām mazo upišu sezonu Forelu salas. Jā. Pirmo reizi bija? Pirmo reizi šodien. Kopā ar Madaru. Ar operātoru. Jā. No rīta bijām iebraukuši vienā vietā, izstaigājām klusums vispār. Piedomām pēc ieteikumiem tur bijām. Jā. Tur ieteica, Spečuk ieteica, ka vajadzētu tur būt, bet nu nebija. Nu, atbraucām uz savu galvu, uz vienu upīti. Nu, un... Kas man bija padomā jau labu laiku. Jā. Ķērām bija alats, bija forelīts, bija spožie mazie bija. Arī daudz šo, daudz redzējām, daudz sekoja. Daudz barojās, vai ne? Jā. Bet, nu, mēs apmierināts ar šodien. Super. Paldies. Paldies, par topi. Un pareizie čaļi. Pareizie čaļi. Tiekamies nākošajā. Epizodē.